No vidusskolas par pamatskolu lēmums par šādu izglītības iestāžu reorganizāciju šomēnes pieņēmušas vairākas pašvaldības, toskait Preiļu novads. Pašvaldībā tādējādi cer ar papildu skolēniem spēcināt ģimnāziju. Riebiņu vidusskolas reorganizācija neviļus atklāja jaunu burkānu, ar ko pašvaldības motivē skolu tīklu sakārtot. Un plašāk stāstā Dinija Jemeļjānova. Preiļu novada trīs vidusskolās un ģimnāzijā mācību gadu septembrī uzsāka 234 skolēni, liecina pašvaldības dati. Gandrīz puse mācās pilsētas ģimnāzijā. To un Aglonas vidusskolu pašvaldība paredzējusi atstāt par vienīgajām vispārējās izglītības iestādēm novadā. Apmēram 10 minūšu braucienu attālumā no Preiļiem Riebiņu vidusskolā šogad 10., 11. un 12. Klasē vēl mācās 41 skolēns. Viena no viņiem ir Evija, skolēna pašpārvaldes vadītāja, kas negatīvi vērtē to, ka pārstāv pēdējo izlaiduma klasi, kam šeit izsniegs atestātu par vidējo izglītību. Pie ir tādi jaunieši, kuriem varbūt ģimnāzijas līmenis ir par augstu, un pieņemsim, jaunieši negrib iet arī uz tehnikumu, tāpēc, ka grib pabeigt tieši vidusskolu. Tas ir tāds vidējais optimālais, ko varētu mēs visi pabeigt. Tomēr ne visi, stāsta Preiļu novada izglītības pārvaldē. Prasības vidējās izglītības iegūšanai kļūst augstākas. Šogad otra reorganizējumā iestāde Preiļu otrā vidusskola jau saņēmusi brīdinājumu no Izglītības un zinātnes ministrijas par to, ka noslēdzot pagājušo mācību gadu, tur nav sasniegts nepieciešamais kvalitātes rādītājs. Ja mēs viņus mānam, sakam, droši nāciet uz mūsu vidusskolām, kaut kā jau jūs pabeigsiet, tad būs rezultāts, ka pabeigs tikai ar liecību un tad trīs zaudētie gadi. Es negribu, lai mēs mānām izglītojumus par to, ka vidējo izglītību var iegūt kaut kā neko nedarot. Prasības par kompetencijām, prasības par izglītības groziem vidusskolā mēs nevaram pilnvērtīgi nodrošināt ar mazu skolēnu skaitu. Un tas nebūs godīgi pret izglītojumajiem, ja mēs viņus nevirzīsim mācīties ģimnāzijā, mācīties lielākās vidusskolās, iet mācīties arodu. Reorganizējot Riebiņu vidusskolu, pašvaldība cer saņemt atveseļošanās fonda līdzekļus, uz ko var pretendēt līdz 2025. Gadam reorganizējot esošās vidējās izglītības iestādes. Šeit finansējumu no atveseļošanās fonda labprāt ieguldītu materiālu tehniskās bāzes uzlabošanai. Piemēram, jaunām iekārtām, kokapstrādei vai robotikai. Izglītības un zinātnes ministrijā izstrādāti grozījumi ministru kabineta noteikumiem, kas paredz pagarināt termiņu, kurā pašvaldībām jāpaziņo par vispārējās vidējās izglītības iestāžu tīklu sakārtošanu. Ja ierasts, ka to jāizdara līdz martam, grozījumi ļautu to darīt līdz 30. jūnijam. Vienlaikus ministrija, kur tikko izveidota speciāla darba grupa skolu tīkla kārtošanas sekmēšanai, neuzsver, ka būtu jāliek uzsvars tieši tikai uz vidusskolu reorganizāciju. Taps ieteikumi un kritēriji. Ja es jums šī brīdī varētu atbildēt, kas tie ir par kritērijiem, tad visdrīzākais darba grupai nebūtu, darba grupai nav jēgas un tā nebūtu pie šī jāstrādā. Jā? Arī no ministrijas puses tiks piedāvāti gan kvantitatīvie, gan kvalitatīvie kritēriji. Par tiem ministrija ar partneriem apņēmusies vienoties līdz 1. maijam. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.